Tiesnešu ētikas komisija pēc nedēļas lems, kā no profesionāla morālā viedokļa vērtējama Rīgas apgabaltiesas tiesneses Līgas Blūmiņas rīcība, izmantojot advokātu birojām Ekovis konventus piedarošu luksus automašīnu. Blūmiņas vadītās civilietu kolēģijas tiesvedībā ir Zolotūtas traģēdijas cietušo kompensācijas lieta, un tieši minētais advokātu birojas lietā pārstāv vienu no atbildētājiem – nekustamā īpašuma kompāniju Homburg Zolotūte. Turpina Andris Lācars. Panorāmā jau stāstījām, ka Rīgas apgabaltiesas civillietu kolēģijas priekšsēdētāja Līga Blūmiņa brauc ar advokātu birojam piedarošu automašīnu Porsche Cayenne. Atkarībā no komplektācijas tāds maksā sākot no 60 tūkstošiem eiro. Advokātu biroju, kuram automašīna pieder, sauc Ekovis konventus, un tajā strādā Līgas Blūmiņas bērna tēvs Aivars Blūmiņš. Tiesnesa samatpersonas deklarācijās iepriekšējos gados minēts, ka viņa lietojas 2012. Gada izlaidumu Porsche Cayenne, kura īpašnieks norādīts Aivars Blūmiņš. Viņam pieder arī dzīvoklis Rīgā, kur vēl pērn Mita Blūmiņa. Viņas kolēģi no Tiesneša ētikas komisijas atzīst, ka šis ir izvērtējams gadījums. No malas tas laikam nevisai labi izskatās, bet principā man uz šobrīd visādā ziņā ir varbūt pārāk skopa tā informācija, lai varētu tā konkrēti arī spriest, kas tur ir un kā tur ir. Nu, visādā ziņā, tā kā arī Tiesneša ētikas komisija ir pašpārvaldes institūcija, kura pieņem lēmumus, nu, praktiski kolēģiāli, tad arī tas varētu būt apspriešanas priekšmets. Tiesnešbiedrības vadītājs Juris Siliņš norāda, ka tiesnesim ir jārūpējis par reputāciju un nav pieļaujams tas, par ko varbūt nepārmestu ierindas pilsonim. Tiesnesim ir jāpieņem tādi ierobežojumi savā uzvedībā, kas citam varbūt sabiedrības locekļiem nebūtu jādara. Turklāt tiesnesim tie ir jāpieņem labprātīgi. Tiesneša rīcībai ir jāveicina sabiedrības uzticēšanās tiesai, jo te nav runa par konkrētu tiesnesi, bet par uzticību visai tiesas sistēmai. Un atkal, ja mēs atgriežamies pie šī konkrētā jautājuma, rodas papildus jautājumus, kuriem atbildot, tad mēs varētu izdarīt secinājumus, vai ir šis konflikts vai nav. Ja ētikas komisija uzskatīs, ka arī bērnu tēva firmai piedarošu auto nav glīti lietot tiesnesei, tad tas būs precedents, kas jāievēro visiem temīdas kalpiem. Tikmēr jau nopietnāki pārkāpumi kā interešu konflikts jāizvērtē knab. Tiesnešu biedrības prezidents gan uzskata par maz ticamu, ka Blūmiņa kā kolēģijas vadītāja varētu ietekmēt Zolotūtas lietu iztiesājošo tiesnesi, un šī lieta tāpēc būtu jānodod citai tiesai. Civilietu kolēģijas vadītāja diezina, vai būs tāda ieteikme uz jebkuru tiesnesi, kas atrodas šai tiesā. Jo tomēr tas ir drīzāk administratīvs amats, kurš saistīts ar kolēģijas darbu organizēšanu. Un ieteikme ne tiesas priekšstādātājiem, ne civilietas kolēģijas priekšstādātājiem uz konkrētās lietas izskatīšana nav. Un arī nevar būt, jo tiesnesis ir pakļauts lietas izskatīšanai laikā tikai likumam. Tiesneša ētikas komisija par Blūmiņas gadījumu spriedīs nākam piektdien. Galīgais izvērtējums gaidāms vēlāk. Andris Lācars, Dainis Lācis, Latvijas televīzija.